atskatoties, vai par vienu dziesmu ir adekvāti saņemt 600 eiro? Tad tas būtu jautājums arī, vai tas ir ceļš vai ne. Tas ir, man ir šie tie instrumenti, kas ir daudz dažādi. Viņam katram ir sava cena, vai ne? Esmu mācījusies, esmu ieguldījusi naudu mācoties. Es praktizēju daudz stundas katru dienu, par kurām tā ir mana izvēle. Es arī nesaku, ka kādam par to ir jāmaksā vai kaut kas jādara. Bet tas ir ceļš un tā ir tā cieņa. Arī Jāni, vai ne jau es viņu uzrunāju, tā teikt, karaokes bārā dziedot tautā mīlētas latviešu dziesmas, un tā kā manu nē, es viņu uzrunāju ar to mūziku, ko es daru, ko es radu, ar to cito pasauli, kaut kas citādāks, un mums ir ko vienam otram piedāvāt, un tad šī te izvēle, tā kā būt tur uz tā skatuves šai īpašajā notikumā, Un tā kā tas viss ir šis te ceļš, vai ne, arī, un es domāju, ka visi šie cilvēki, kuriem tika piedāvāts šis te, arī Jāni ieskaitot, tas ir šis te ceļš, ko viņš ir nogājis, šis darbs, šīs te stundas, un viņa priekšā būtu jānoliec tikai galva un jāpasaka paldies par visu to, ko viņš dara, un ko mēs klausamies, un ko mēs daram, par to jau, mēs nedaram šo te darbu un nesaņemam katru dienu konkrētu atalgojumu par kaut ko, tā ir izvēle un tas nebūtu, nav tāds vienkāršs ceļš, tas nav tā, ka tu izdarīt un tu saņem, tev ir vēl jāizdomā, kā tad tu īsti ko saņemsi vai, un tādēļ es tos 600 eiro vai jebkuru citu honorāru, kas bija citiem mūziķiem, kurš būtu vēl likties apsakst, bet tas ir viņu tas ceļš, tas ir tas entais, tas darbs, ko viņi jau ir ieguldījuši, ko viņi jau ir izdarījuši. Un tad tā būšana uz tās skatuves, tas ir tikai likumsakarīgi. Un tad jau par cik mēs dalām to naudiņu, man ne tos 600 eiro, nu, ja mēs viņu izdalām uz vienu gadu, nu, cik tas ir mēnesī, kas tā par algu. Nu, vai ne, tu varu uz to skatīties tik ļoti dažādi, tā kā ļoti to paņemt vienu dziesmu, nu, tas tā, nu, diemžēl, tas nav tik vienkārši, tā atkal tā pa virsu skatīšanās uz lietām. Ja kultūras ministrija piedāvā vai ne tev, tas nozīmē, ja tevi uzaicina, tas nozīmē, ka tu esi izdarījis jau tik daudz, ka tu to esi nopelnījis šo aicinājumu. Un man ir ļoti žēl, patiesi žēl, kad jā, šiem cilvēkiem bija jāaiziet cauri šim te kauna stabam, kurš nepavisam, jā, es vienkārši jūtu līdz. Esot arī daļa no tā, protams, vienkārši, jā, bet es domāju, tas nav nekas nosodāms, pavisam noteikti, ne. No, paralēli tam visam ir daudz lielākas lietas, daudz lielākas summas, daudz lielāki notikumi, daudz lielāka paņemšana naudas, un tas, kā piemēram, nezinu, mums nav, nebija valdības un vēlprājām nav tā visā. Un ir tik daudz lielas lietas, ka tas vienkārši liekas nedaudz absurdi, ka tas viss tik skaties uz šito, un tad visi arī skatās uz to, bet nu, kā tad viņi neskatīsies? Tik daudz skaļu virsrakstu, tik daudz lielu vārdu, tik daudz, bet jāsaka, ka diezgan tukši. Un tas ir tas, kas laikam pārsteidza visvairāk un likās, nu, labi.